Līgita Kalnē Lazdukalna bibliotēkā strādā jau teju 30 gadus. Viņa ir gan bibliotēkas vadītāja, gan pasākuma organizātori, gan apkopēja vienā personā. Lai gan pati smējas, ka šajā amatā ir aizsēdējusies, tomēr darbs vēl joprojām ir viņas sirdslieta. Kad Līgita uzzinājas par iegūto balvu pagasta bibliotekārs gaismas nesējs, satraukums un prieks mijies viens ar otru. Stundu trīcēja rokas, pēc tam raudiens sāka nākt. Bet emocijas bija, jā, un tad vēl tā domājas, tiešām visi taču strādā, liekas, visi strādā, un visi dara vienu un to pašu, un vai tiešām, vai es tiešām, tu esi tā godam nopelnījusi tāda sajūta kaut kur, un nu, tāpat jau visi dara, liekas, un ar ko jau es esmu savādāk. Taču vietējā ļaudis savu bibliotekāri nebeidz vien lielīt. Līgita pārzina gan savu profesionālo jomu, gan ir padomu devēja, gan atbalstītāja grūtā brīdī. Es gandrīz katru dienu tā žurnālu, tā piedātora, tā vēl, nu tā, vienkārši parunāt. Bērni projām, nu tā, parunāt kaut, lai pakadēju, kur varēs Līgitiņai tur laiku tā, bet nu, aizēja jau bagātāks esi tāds. Viena bagātāka. Vienu laiku, kur mums te likvidētās bibliotekas, kur tā ekonomiskā krīze bija, tas bija 90. Gadi, un tā, un kad cilvēks atnāk un saka, nu, ja tevi likvidēs, mēs iesim pie pagasta dakšā stāvēsim. Nu, kaut ko tu jūti, ka tevi atbalsta, un ka tas palīdz, jā, tas motivē, bet man patīk savs darbs. Pateicoties Līgitai Lazdukalna senioriem, modernās tehnoloģijas nav sveša lieta. Pie datoriem starp jauniešiem omulīgi jūtas arī kundzes gados. Arī, kur atnākusi man vēstule. Kā jau man kaut kas notiek, skrienu pie viņas, nepratu no sakuma. Šitās profila bildes salikt, sapotografēja mani telefonā, un tā skrienu, lai ieliek profila bildes jaunos. Draugos, jā? Jā. Nu, tagad jā, neesmu iemācījusies draugos ielikt. Viņas bibliotēka ir kā mazs kultūras centrs vietējiem iedzīvotājiem. No viņas vienkārši staro super tāda enerģija, tāda tiešām gaisma, kā es saku. Jo viņa ap sevi prot pulcināt cilvēkus. Tas nekas, ka Līgitā ir šeit ļoti mazas telpas, par to tikai var brīnīties, kā viņa te visu dabūja gatavu. Viņa organizē gan mazākajiem pasākumus, gan vidējiem, gan vecākajai paudzē. Un tiešām šeit cilvēki nāk. Par to ir tikai jāpriecē. Lazdukalna bibliotekāra ar lielu aizrautību pēta savu novada vēsturi. Neskaitāmas mapītes ar fotogrāfijām un informāciju noder gan skolēniem, gan projektu rakstītājiem. Par visu te visas mapītes ir savāktas, un par visiem tiem mūsu tādiem cilvēkiem, par mūsu tām skaistām vietām, tiem slēpetnīki, ko visi noteikti zina. Nu, es esmu par visam aktivitātēm, gan par Lazdukalnu, gan par to labu, arī par to slikto, jo tā tomēr arī ir mūsu vēsture. Tas ir mūsu bārnītis, jā. Tas, kas te staigāja tajos 50. 40. Gados, vīra māte vēl atceras, ka viņa ir braukusi un kirinājušies aizmuguri un liekuši noslēgt tiktu pabraukt. Šeit ir Bērzpils stacija, jā. Gaismas nesēja nosaukums Līgitai ir kā pienākuma apziņa strādāt vēl labāk, tieši tāpēc saņemto balvu 100 latus viņa ieguldīs bibliotēkas grāmatu fonda papildināšanai.